Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan par kādu ekonomisku aktualitāti, kas saistīta ar mums visiem. Strauji kļūstot dārgākai gāzai, elektrībai un degvielai, aug arī inflācijas apjoma prognozes. Jūnijā Latvijas Banka inflācijas prognoze šim gadam paaugstinājusi līdz 14,8%. Vienlaikus tuvojoties rudenim un gatavojoties iespējamai enerģetiskajai krīzei, valdībā ir apspriesta visaptvaroša pabalsta sistēma iedzīvotājiem. Kā vērtēt šos atbalsta mehānismus un kā cīnīties ar inflāciju, vai tas vispār ir iespējams? Intervija ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt. Labrīt. Mēs pieminām tādu iespējamu energo krīzi, bet es gribēju vaicāt, kā jūs teikt, varbūt tas patiesībā tāds eufemisms ir, ka mums ir jārunā par tādu obligātu gatavošanos garantētai krīzei, ja mēs tā. No enerģija nebūs tik lēta, kā tā bijusi iepriekšējā. Protams, būs svārstības uz augšu uz leju, galvenie nezināmie šeit, protams, ir karš Ukrainā un ar to saistītie efekti. Bet enerģija viennozīmīgi būs dārga arī nākotnē. Un dienu šajā gadījumā nav iemesla raudzīties ar tādu ilgu skatu uz pagātni. Šajā gadījumā pagātne neatgriezīsies. Pērnais sniegs sen jau nokus. Skatāmies nākotnē. Un tur enerģija būs dārga. Līdz ar to ir nepieciešama ļoti konkrēta rīcība. Jā, ja mēs runājam tuvākās šīs apkuras sezonas, lietām, tad viennozīmīgi atsevišķām iedzīvotāju grupām būs nepieciešams atbalsts. Un tie principi, pēc kuriem valdība šo atbalstu plāno, manuprāt, ir pareizi. Ja? Pašreizajā brīdī tas vēl ir projekts, līdz ar to tiešām praktisku ieviešam mehānismu mēs redzēsim mazliet vēlāk. Bet atbalsts būs nepieciešams, bet tas nenozīmē, ka tas attiecas tikai uz šo ziemu. Ja, būs vēl nākošā ziema un vēl vairāk ziemas uz priekšu. Līdz ar bet to... tas nozīmē, ka mums principā jāmaina kaut kāda pieeja pakāpeniski dzīvesveidam. Mēs nevaram nepārtraukti balstīt. Tieši tā. Līdz ar to tam atbalstam ir jābūt mērķētam, tēmētam, tām iedzīvotāju grupām, kam tas ir nepieciešams. Projektā tas ir zīmējis? Bet ar domu, ka mēs mūžīgi atbalstīt nevarēsim. Līdz ar to ekonomikā ir nepieciešams struktūrāls un paliekošs tālredzīgas pārmaiņas, gan kā mēs enerģiju izmantojam, kāda ir mūsu paradumi, gan arī kāda enerģija tiek kopumā izmantota. Jā, tā ir gāze, atjaunojama resursi, no kurienes un tā tālāk. Šīs ir ļoti tālējošas struktūrālas pārmaiņas un nogaidīt tās nedrīkst. Par tālējošajām pārmaiņām pēc mirklīša, bet vispirms mēs tomēr gribētu lūgt arī jūsu vērtējumu par šo plānu, par ko valdība pirms jāņem konceptuāli vienojas. 350 miljonu eiro tas varētu izmaksāt, nav maza nauda jāteic, un tur ir paredzēts, ka iedzīvotāji tātad kompensēs pusi no siltumenerģijas, elektrības, arī dabasgāzes tarifa pieauguma. Vai tas šobrīd ir tāds adekvāts, gudrs lēmums, kas tiešām arī tad nāk par labu principiem valstī? Principiem es piekrītu. Iedzīvotāji zināmām grupām ir jāpalīdz. Tur ir īstenībā divi atbalsta mehānismi. Viens ir tieši ar enerģētiku saistīts, apkuru, siltums un tā tālāk. Un otrs ir dēļ ļoti augstās inflācijas. Ja? Jo kara rezultātā ļoti strauji ir augušas arī pārtikas cenas. Un mazāk turīgiem iedzīvotājiem, bet šajā gadījumā enerģija, protams, trāp ne tikai mazāk turīgiem, bet arī viduslānim. Ja? Zināmi, mērķēti un laikā ierobežot atbalsts ir nepieciešami, bet pilnībā nokompensēt šo cenu kāpumu, enerģijas kāpumu nedrīkst, jo šis cenu kāpums ir paliekošs. Mēs nevarēsim no valsts budžeta katru gadu šīs lietas kompensēt. Ja? Līdz ar to, es teiktu, ir jāuzliek kaut kāds ierobežojums, piemēram, ja? Nesadārdzināsies rēķini šogad, piemēram, par siltumu vairāk kā divas reizes, līdz ar to pārējo tad piekompensē valsts. Nākošajā gadā atkal šī kompensācija būtu mazāka, ja? Lai būtu tiešām šis mudinājums gan iedzīvotājiem, pašiem mainīt veidu, kā viņi enerģiju patērē, ja? Nosiltināt savus ēkas, ja? Un arī tajā pašā laikā mainīt arī šo enerģijas resursu iegādes veidu no Krievijas.
Ja mēs runājam, pirkt nedrīkst, jo pērkot enerģiju no Krievijas, mēs, protams, finansējam karu Ukrainā. Ja mēs runājam par šo piekompensēšanu no budžeta, no bez šabām, mēs saprotam, jūs vislabāk no mums šeit, bet ka budžets jau arī nav nekāds bezgalīgais maciņš, no kura vienmēr var ņemt, cik vajag un piekompensēt. Kā ir šajā gadījumā ar iespējām to parādu vēl Latvijai audzēt, kaut kur aizņemties? Es saprotu, arī aizņemtā nauda tikai varētu kļūt dārgāk. Jā, aizņemtā nauda jau ir kļūst dārgāk un kļūst vēl dārgāk. Lai ierobežotu inflāciju. Jā. Labā situācija tāda, ka mēs esam eirozonā, līdz ar to mums aizņemties ir vienkāršāk. Jā. Un Latvija joprojām var vēl to savu parādu izmantot, nu, mazliet palielināt, lai balstītu ekonomiku un veidot šīs struktūrālās pārmaiņas. Bet ir divas ļoti svarīgas lietas. Pirmkārt, kā jūs ļoti precīzi minējāt, tas nav viena gada jautājums, un mūžīgi mēs nofinansēt un atbalstīt no budžeta nevaram, nedrīkstam. Ja? Līdz ar to tam atbalstam ir jābūt terminētam, konkrētām iedzīvotāju grupām, ja? Ar mudinājumu šīs pārmaiņas ekonomikas struktūrā veikt. Līdz ar to valstī ir jābūt naudai gan, lai palīdzētu iedzīvotājiem, atbalstīt iedzīvotājus, gan palīdzētu ekonomikas struktūrai mainīties. Lai nākotnē mēs šādiem riskiem un šokiem būtu pakļauti pēc iespējas mazāk. Mums jāstās nākotnē, ekonomikas struktūra ir jāmaina. Bet paskatoties tagadnē, inflācija ir tas lielais bubulis, ar ko mēs diemžēl saskaramies katru dienu kaut vai ejot pirkt pārtiku uz veikalu. Un jāteic pēdējā laikā, nu Latvijā ir ļoti augsts tiešām inflācijas rādītāji. Cilvēki, kas brauc piemēram tagad atvaļinājumā kaut kur uz ārzemēm, aizbrauc, saprot, nu, dārgi pie mums mājās ir arī ārzemi radi draugi, kas brauc šeit pie mums, arī saka, nu, ārprāts, nu, tik traki pie jums ir palicis. Pavisam vienkāršos vārdos, kāpēc tā inflācija pie mums ir tik augsta? Viens no iemesliem, kāpēc inflācija ir augsta, mēs esam tuvāki Krievijai. Un vai vienmēr, es papildināšu, vai vienmēr tā ir pamatoti augsta? Es domāju par goda prātu no tirgotāju puses, piemēram. Par to, jo mēs precīzi neizteikšos, tas gadījumu uz gadījumu atšķiras. Jā, šeit arī ļoti būtisks, protams, ir konkurences jautājums, jo asāk konkurence, jo cenas līmenis ir zemāks, jā, jo tas pievienotās maržas ir zemāks. Jā, mēs esam relatīvi mazs tirgus, jā, kur atsevišķās nišās to konkurences dienu nav pietiekama. Jā. Tas, ka mums viss būtu ļoti dārgi, nu, salīdzinot ar citām valstīm, nevienmēr tā ir. Nu, aizbrauciet uz Šveici vai uz to pašu Skandināviju, redzēsiet virkni lietu, ir dārgāks, jā, un pakalpojumi. Vai nu Šveici ir īstais, ar ko jāsalīdzinās? Bet tieši tā, ne, bet, nu, teiks, nebūsim absolūti, jā, ka mums ir viss dārgākais. Tā nav. Bet kas viennozīmīgi ir, ka tas cenu kāpums un inflācijas skrējiens ir ļoti augsts, līdz ar to tas cenas ir kļuvušas krietni dārgāks, nekā mēs iepriekš esam pieraduši. Pret ienākumu līmeni jau iepriekš. Tieši arī, jā, arī tieši tā. Kas tie galvenie iemesli, kāpēc tā ir? Viens ir, ka mēs esam tuvāk Krievijai, līdz ar to tie efekti mūs skar tiešāk. Ja? Un mēs no šiem Krievijas energoresursiem ejam prom ātrāk. Ja? Absolūti saprotam iemeslu dēļ. Bet otra lieta, nu, diemžēl mēs joprojām vēl esam diezgan nabadzīga valsts. Ja? Un kur mēs esam pērnā gada laikā redzējuši straujāko cenu kāpumu? Mēs to esam redzējuši energoresursiem un pārtikai. Un diemžēl, ņemot vērā, ka mēs joprojām esam relatīvi nabadzīga valsts, tad arī šis sitiens pa mums trāpa vairāk, jo gan pārtika, gan energoresursi, piemēram, mājokļu uzturēšana, mūsu patēriņu grozā ieņem lielāku daļu. Līdz ar to mums trāpa vairāk, un ja mēs minam jau konkrētus ciparus, tad iedzīvotājiem ar zemākiem ienākumiem, 20% no iedzīvotājiem ar zemākiem ienākumiem, kāda Latvijā ir, ja, viņiem mājoklis un pārtika patēriņu grozā aizņem aptuveni 52-53%. Ja. Līdz ar to viņiem tas sitiens tiešām ir ļoti apjomīgs un sāpīgs. Un tas arī ir tas iemesls, kāpēc valdības atbalsta tie divi instrumenti trāpa divām jomām. Pirmais par mazturīgo iedzīvotāju atbalstu dēļ strauju inflācijas kāpumu. Līdz ar to tie ir dažādi nu, pabalstu apjomi, piemēram, pensionāriem, kas ir viena no nabadzīgajām sabiedrības daļām. Un otra lieta, jau plašāks tvēriens, kas ir energoresursi. Ja? Jo mēs šajā gadījumā ciešam, tiemžēl, tiešām vairāk. Vai ir skaidrs, ko darīt, lai tomēr ciestu mazāk? Jo ir pilnīgi Jā. Skaidrs, ka nu, viens ir atbalsti, kā jūs arī minējāt, tātad masturīgākiem cilvēkiem, bet vidusslānis, kā tāds, ir ārkārtīgi svarīgs. Nu, Latvijā ar to vidusslāni dažādi varētu teikt, tā situācija ir. Un arī daļa vidusslāņa noteikti šobrīd nu, jau sāk sajusties finansiāli neērti.
Arī Latvijas Bankas pārziņā nu, tomēr ir tā kā rūpēties par to labo veselīgo ekonomikas vidi Latvijā. Daudz tiek minēts, nu, varbūt jāsmazina nodokļi. PVNs, akcijas nodoklis, degvielais, starp citu ekonomikas ministri arī izteikusies, ka viņi uzskata, ka būs jāatgriež pie sarunas par akcijas nodokļu mazināšanu degvielai. Vai tas reāli šobrīd varētu kušināt to inflāciju? Par centrālās bankas lomu. Centrālā banka ar monetārās politikas palīdzību inflāciju, protams, var ierobežot, un tas ir tas, ko mēs darām. No pagājušā gada beigām jā, tie atbalsta programma apjomi diezgan strauji ir samazināti, jā, kas iepriekš bija Covid krīzes laikā ekonomikas spēcināta. Vērtspapīrpirkšanas programmas nu jau viss ir beigušās. Un pēc divām nedēļām nākošajā monetārās politikas sēdē likmes tiks fiziski paceltas, tās tiks celtas arī septembrī. Populārā valodā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nauda kļūs dārgāk ar mērķi ierobežot pieprasījumu un līdz ar to tādā veidā piebremzēt inflāciju. Tas gan vairāk trāpīs par tiem faktoriem, nu, kas sāk strādāt pēc Krievijas krīzes, pēc Krievijas izraisītā kara Ukrainā un piebremzēšanos. Šajā brīdī galvenie faktori, kas dzen inflāciju uz augšu, ir energoresursi un pārtika dēļ kara Ukrainā. Es par to tieši gribēju vaicāt, jo tas taču ir faktiski deficīti izraisīts cenu kāpums un inflācija, kas nav tāds, atvainojos, tā kā 2008. Gadā, ne 7. Tērējam uz vēlu paraušanu, aizņemamies šausmīgi daudz, vai šajā brīdī vēl procentu likmi celšana nav tā kā papildus sitiens cilvēkam, kuram, piemēram, hipotekārais kredīts, un tā jau jādomā, kā apkurināt savu mājokli un tagad vēl kļūst dārgāks kredīts. Procentu likmi kāpums ir nepieciešams tāpēc, kad šie ar karu izraisītie efekti pamazām sāks izdzist, ja, jo cenas, protams, nevar augt bezgalīgi. Ja, kādā brīdī tās trāpīs pa grieztiem un sāks bremzēt ekonomisko attīstību. Lai šis cenu kāpums nekļūst pašnoturošs, lai neizveidojas augu un cenu spirāli, tieši tāpēc procentu likmes ir jāceļ, lai tas inflācijas augstais periods būtu pēc iespējas īsāks. Ja. Un pēc būtības šajā brīdī ceļot likmes ar monetāro politiku, mēs cenšamies piebremzēt inflāciju pēc gada. Ja. Skats uz priekšu. Jau. Tas ir skats uz priekšu. Galvenie iemesli šajā brīdī, lai to inflācijas sāpi mazināt iedzīvotājiem, ir ļoti precīzi šie tēmētie atbalsta mehānismi iedzīvotājiem, plus struktūrālas pārmaiņas ekonomikā, lai nākošajā gadā tas vairs nav tik sāpīgi, lai mēs jau izmantojam citus energoresursus. Lai mēs jau enerģiju izmantojam krietni efektīvāk, ja? Lai mums vienkārši maciņā tā enerģijas daļa neaizņem tik lielu daļu, un tas vairs nav tik sāpīgi. Es tomēr atgriezīšos pie iepriekšējā jautājuma. PVN samazināšana palīdzēt cenas samazināt? PVN samazināšana, piemēram, pārtikai? Jā, jā. Ir valsts, kas tādu ceļu ir gājuši. Tas ir viennozīmīgi viens no instrumentiem, ko var apspriest, bet tas ir visneprecīzākais instruments. Un šeit jāsaprot, jo nemērķētāks būs atbalsts, jo mazāk mēs spēsim iedot tiem, kam tiešām ir vajadzīgs. Ja? PVN nav tas labākais risinājums. Ir virkne citu labāku mehānismu, kā mēs mērķēt varam palīdzēt tiem, kam vajag. Šeit gan ir viena problēma. Ja mūsu kaimiņi izlemj šādu ceļu iet, tad, diemžēl, varbūt situācija, ka mēs varētu būt spiesti. Ja, arī šādu ceļu iet, bet tas nu dien nav labākais un gudrākais veids, kā naudu izmantot. Ja, tas lielā mērā ir dot visiem un tiem, kam tiešām vajag iedot mazāk. Polija jau ir tūs kaimiņš Lietuvai un Diemžēl, Lietuvai iemesls braukt uz Poliju. Šādas kļūdas ir pieļauts, bet šo mēs arī esam arī Eiropas Centrālās bankas prezidenta pagājušās nedēļas konferencē ir ļoti skaidri uzsvērus, ka arī, nu, tas nav tikai Latvijas jautājums, protams, tas viss Eiropas jautājums, ka šim atbalstam ir jābūt mērķētam, jo citādi tas atbalsta apjoms nenonāks pie tiem, kam tas ir nepieciešams. Akcijas nodokļa samazināšana degvielai. Tas ir ļoti līdzīgs kā PVN. Bet nu, tad, kad degviela lētāk, teorētiski vismaz visam pārējiem arī vajadzētu kļūt lētākam. Jā, ja tas aizies tiešām līdz patērētājiem. Ja mēs zinām vēsturiski Latvijā, piemēram, tas pats PVN samazinājums, nu dien nav aizgājis viens pret viens cenu samazinājumā. Ja, tikai neliela daļa. Un tā, pazūd pa ceļam. Pazūd pa ceļam. Kurš atbildīgs pie pazašanas? Nu, konkurences jautājums. Jā. Tas ir atkal uzņēmēji darbs. Jautājums, tieši tā. Jā. Tad jūs uzskatāt, ja degvielai samazinās akcijas cenu, tad mēs īsti to neizjutīsim.
akcijas nodokļa. Finansiāli apjomīgs atbalsts, kas trāpīs pa visu ekonomiku, bet tiem, kam tas tiešām vajadzīgs, no tā būs tikai neliela daļa. Jā, līdz ar to šeit ir jautājums arī par valsts budžetu. Budžetā naudas visu atbalstīt nekad nebūs. Līdz ar to mums ir jāizvēlas, kam mēs varam iedot, kam nevaram iedot. Pašās beigās, ko jūs, kā Latvijas Bankas vadītājs, ieteiktu cilvēkiem katram individuāli gatavojoties rudenim darīt un tā ceļu vārdu? Vienu lietu, ko var darīt valdība, ko var darīt politiķi, ko kā var atbalstīt mērķēti, ko var darīt paši cilvēki? Cilvēkiem divas lietas. Pirmais attiecībā uz energoresursiem domājam tiešām, cik daudz mēs patērējam. Iespējams, mēs neesam nosiltinājuši savu mājokli un daudzos gadījumos risinājumi var būt ļoti vienkārši. Jā, kaut vai nu, nolīmēt logus, jā, ja iespējams nomainīt logus, izmantot privāt mājās jā, saules, baterijas un tādas lietas. Energoresursu jautājums nav pārejošs. Energoresursi būs dārgi arī nākotnē. Līdz ar to tā nav tikai viena ziema, kas jāpārdzīvo. Jā, tā ir krietni ilgāka termiņa problēma. Tas ir viens. Otra lieta, protams, iedzīvotājiem ļoti svarīgas prasmes. Jo labāks viņiem būs prasmes, jo labāk viņi varēs nopelnīt. Jo mazāk sāpīgs būs ekonomikas sabremzēšanās, jo labāks būs ienākuma līmenis. Jā. Līdz ar to domājot par savām prasmēm, par savu veselību, lai jūs esat spējīgi strādāt, jā, lai jums ir atbilstošas zināšanas, kas darba tirgu ir pieprasītas. No darba tirgu gan arī ir ļoti liels īpatsvars ar zemā atalgotiem darbiem. Tieši tā, uzlabojam prasmes, lai mēs varam pelnīt vairāk. Un kas strādās tajās vietās? Virkni lietu mēs redzam, ka spēs ar digitalizāciju, ar robotizāciju vienkārši ja, aizstāt ar tehnoloģijām. Bet tas arī noteikti ir par ilgtermiņu. Domājot, lietas skaidrs, notiek ļoti ātri, ļoti ātri. Skaidrs, ja, tehnoloģija izrāvums ir ļoti strauši. Ziemai un rudenim mums jāgatavo.